Esiet sveicināti ar TV3 ziņām šovakar studijā Kristīna Anža. TV3 ziņā šovakar reportāža no Donbasa, tur mūsu filmēšanas grupa pie frontes līnijas piedalījās cilvēku evakuācijas operācijā. Sabiedrotie neslēp gatavību stāvēt pretī agresoram, ne tikai militāri atbalstot Ukrainu, bet arī demonstrējot savu spēku pie alianses austrumu robežām. Šovakar stāstīsim arī par šādiem tematiem. Kad runa par palīdzēšanu Ukrainai pēc Krievijas iebrukuma, sabiedrotiem nereti jāstumj un pat jākaunina Vācija. Mēģināsim saprast, kāpēc tā. Kā vislabāk aizsargāt mūsu valsti nākotnē? Militārie eksperti un amatpersonas sanāk uz pirmo publisko diskusiju par to, kādai būt jaunajai valsts aizsardzības koncepcijai, lai tas nebūtu vien formāls dokuments, kas vēlāk noguļ ministrijas plauktā. Pēc lēmuma personas apliecību kā obligātu dokumentu ieviest pakāpeniski, Saima vērtēs, vai nepieciešams mainīt regulējumu, kas paredz pienākumu obligāti uzrādīt ID karti, lai saņemtu atlaidi starp pilsētu autobusos un vilcienos. Ķestarciemā izkalotais mirušais delfīns pie mums atpeldējis no Dānijas krastiem un bijis gandrīz 40 gadu vecs. Stāstīsim, ko plānos darīt ar dzīvnieka mirstīgajām atliekām. Uz lielākoties nekustīgās frontes līnijas starp Ukrainas un Krievijas spēkiem par